bija tāda jau mazliet tāda stresēna sajūta, ka tu, nu, kāpēc es tik ilgi bez komandas sēžu, bet nu, beigās viss izvērtās vēl labāk, nekā pats bija gaidījis to. Tā kā es tikai skatos uz priekšu ar lielu prieku un nu, ar tādām tā kā pozitīvām emocijām un tādu gribēšanu sev parādīt un nu, izdarīt visu, lai mēs tur izpildītu tos mērķus un pats arī savus mērķus. Galvā joprojām ir tas ceļš apkārt Ziemeļamerikā. Viņš jau nekur nepazudīs, viņš vienmēr būs. Tagad man ir priekšā sezona Somijā. Jācenšās parādīt sevi no vislabākās puses. Tur skauti nāk tikpat kā arī uz KHL. Un, runājot ar Toronto, viņam arī, cik es sapratu, vairāk patīk tas solis par Somijas hokeju. Tā kā, un visu to organizāciju attīstības ziņā tur ir tik daudz treneru, tur slidošanas atsevišķi treneris, kas tev tur skatīsies video un tā tālāk. Cik to es sapratu, tas arī profesionāli, tā kā galvenais, lai tu attīsties pats. Saprotot, ko gaidīt no tās komandas tādā ziņā, es nevaru teikt, ka tas ir kaut kāds solis atpakaļ. Galīgi nē, tieši otrādā. Tur būs mazliet citādāk loma. Es būšu no ārzemēm pieņemts un es domāju, ka spēles laiks mazliet būs lielāks nekā pagājušajā sezonā. Es ceru, protams, un nu jā, bet nu, jau skatīsimies, kā būs. Es leģionārs ar kurā komandā no tevis. Tas ir vienīgais, no ko es gaidu rezultātu un pienesam komandai. Tā kā es saprotu savu, uz kurien es eju. Man galvenais ir, es eju un parādu labāko, kas man ir. Ko man dod, es eju un paņem. Galvenais, nu, eju cīnies un strādā. Pārējais viss atnāks. Tagad jau būs otrā vai trešā profesionālā sezona. Nu, jau ir laiks parādīt kaut ko vairāk. We'll be right back.